Re! Viss ēters ir te! Ik gadu Latvijā piesārņota gaisa dēļ mirst 14 reižu vairāk cilvēku nekā autoavārijās. Tādus aprēķinus veikusi Pasaules veselības organizācija. Tas ir novēršams nāves, tā secina Rīgas Stradiņu universitātes zinātnieki, tomēr Latvijā tam pievērš pārāk maz uzmanības. Piemēram, aizvadītajā nedēļā, kad Lietuva un Latvija sasniedza liels gaisa piesārņojums no mežu ugunsgrēkiem Krievijā, lietuvieši nekavējoties brīdināja iedzīvotājus, bet Latvijas iedzīvotāji brīdinājumu saņēma ar lielu novēlošanos. Kāpēc tā? Plašāk kolēģi Madara Līcīte. Laikā, kad aizvadītās nedēļas nogalē Latvijas iedzīvotāji novēro interesantu dabas parādību, domakainas debesis un oranžīgu sauli, Lietuvas iedzīvotāji jau bija brīdināti. Tas ir gaisa piesārņojums, sīkas putekļu pelnu un smilšu daļiņas. Latvijā ar vismaz dienas nokavēšanos uzzinājām, ka nevajadzētu uzturēties ārā. Latvijas televīzijas laikraziņu redaktors Tomas Bricis norāda, šāds gaisa piesārņojums, kas skār gandrīz visu Latvijas teritoriju, ir lielākais aizvadīto 10 līdz 15 gadu laikā. Kad debesis bija aizsegušas dūmu mākoņi, nebija informācijas no nevienas iestādes, ka kaut kas nav kārtībā. Nākamajā dienā, piektdien, uz darbdienas beigām Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs izplatīja pirmo ziņu, ka jā, piesārņojums ir parādījies, taču joprojām viņiem nebija datu, ka šie kritiskie līmeņi ir pārsniegti. Lielā mērā tāpēc, ka viņu iekārtas ir novecojušas. Meteoroloģijas centra mājaslapā ir informācija par gaidāmajiem sliktajiem laika apstākļiem. Tāpat tiek mērīts gaisa piesārņojums. Taču atšķirībā no mūsu kaimiņiem lietuviešiem nevis tik stundu, bet tikai reizi diennaktī. Šo sistēmu vajag uzlabot un pilnveidot, pie tā mēs arī strādājam. Šobrīd notiek gaisa tīkla modernizēšana, un viena no prioritātēm ir, ka mums turpmāk tiks nodrošināt cieto daļiņu mērīšana x stundu režīmā, un x stundu mēs arī saņemsim par to, kas notiek pie zemes slānī, cik lielas koncentrācijas ir, un attiecīgi arī rīkosimies, izliekot paziņojumus mūsu mājaslapā. Dati par piesārņojumu pirms nedēļas parādījušies vēl arī tāpēc, ka nejaušas sakritības dēļ gaisa novērojuma stacijās bijusi tehniskā kopa. Turpmāk tikšot izstrādāts algoritms, kā iesādiem sadarboties, lai arī par piesārņojumu, kas vēl nav sasniedzis kritisko atzīmi, iedzīvotājs saņemtu informāciju. Skaidrs, ka sabiedrībā ir jāsaprot, kas notiek, ir sevišķi vizuāli ir novērojams šāda veida parādība, ka putekļu mākonis aizsadz sauli, izsakoties vienkārši. Skaidrs, ka visi grib saprast, kas notiek, un tā informācija ir jādod, jāskaidro. Ārsti skaidro, ka sīkās putekļu daļiņas iekļūst dziļi elpceļos un tajos veido iekaisumu. Īpaši bīstams cilvēkiem, kas sirkst ar elpceļu un sirds slimībām. Cilvēks katru minūti elpo, un katrā tajā elpas vilcienā kaut kas tajā plaušās paliek. Jo, protams, jo gaisā ir vairāk to putekļu, jo vairāk šo daļiņu paliek arī plaušās. Tātad jo augstāka koncentrācija, jo tā kumulatīvā ekspozīcija, tā, kas krājās no dienas uz dienu uz dienu uz priekšu, tā, protams, ka būtiski pieaug. Tā būtu tā kroniskā puse, tā ilgtermiņa puse. Tā akūtā puse, kas, protams, ir redzamāka un arī varbūt tā īstermiņā bīstamāka, ir tā, ka šīs augstās koncentrācijas var izprovocēt slimības, šo plaušu slimību vai kaut kādu alerģisku piekaisīgu slimību pārsinājumus. Meteoroloģijas centrs jau noslēdzis līgumu ar izpildītājiem, lai vēlākais no nākamā gada vidus arī Latvijā gaisa piesārņojums tiktu mērīt cik stundu. Madara Līcīte, Zanda Ozola Baloda, Jānis Verdens, Latvijas televīzija.